Nu ko aiziet ar jums kopā, Bugats, esam šodien iekšs. Bugats Channel Real, nu ko skatāmies, aiziet izveidot, uzsākt tiešraidi. Nu ko, un... Ta-na-na-na, šobrīd nevarat straumēt tiešraidē, jo jums ir brīdinājumi par kopienas vadlīniju neievērošanu vai problēmas ar autortiesībām, Real. Nu jā... Nu, jā, izskatās, ka vēl viena nedēļa, uz vēl vienu nedēļu, tiks šis streams banots reāli. Vēl vienu nedēļu, paliksim bez streama, uz vēl vienu nedēļu, rakstat komentārus, maluči, paldies, ka esi ar manīm. Ar jums kopā bija Bugats. Tiksimies nākošais.